Re! Viss ēters ir te! Dženisa Džoplina, Džimijs Henriks un Džims Morisons. Šīs personības ir atstājušas neaizmirstam iespēdu uz 20. Gadsimtu rokmūziku un džezu. Koncertprogrammu Woodstocks Renesanse veidot kā ekskurs vēsturiski populārā mūzikas laika posmā, kad pasaulē aktuāli bija hippie kustība un seksuālā revolūcija. Grupa Very Cool People radījusi mūsdienīgus aranžējumus leģendāro mūziķu skaņdarbiem kopā ar dziedātāju Aju Andreja. Mēs žanrus visu laiku mainās un viss kaut kas noteikās, un tad es domāju, ka tā kā ansambli mums ļoti interesanti bija tā kā tāda roka skola, vai ne, vecā, un tajā pašā laikā mēs negribējām arī spēlēt to pašu, tieši ko viņi, līdz ar to tās aranžijas mēs uztaisījām nu, diezgan savādāks nekā ir oriģināli, bet tajā pašā laikā baigi interesanti, jo tāpatās tur tas smēķis tur paliek. Yeah. Tieši ar Dženisas Džoplinas personību Ajai Andrejevai izveidojušās senas un īpašas attiecības. Ar spilgtās dziedātājas sniegumu kā izcilāko piemēru vēl topošajai dziedātājai Ajai iepazīstinājis viņas tētis, mūziķis Aleks. Šī mūzika ir manā asinsritē, atzīst Ajai Andrejeva. Tā Džoplina, saka, vai viņa ir labākā dziedātāja pasaulē, nē, viņa ir superīgs tembrs un viņa ir rock'n'roll karaliena jebkurā gadījumā, bet tā personība viņas iet pa priekšu un tas ir tas, kas ārkārtīgi iedvesmo, ka viņa līdz kaulam to dara. Koncertā paralēli un kopā ar Aju Andreja uzstājās arī grupas tromboniste un spēcīgas balss īpašniece Laura Rozenberga. Tas ir atgriezties jaunībā, tas ir tik satriecoši, ka mēs neticam, ja, jo tu tā dzīvo šajā dzīvē ar visu to, kas notiek apkārt un pēkšņi. Vispār tas bija liktenis. Šeit spridzeklis, lai viņai veselība un enerģijas pietiek visam turpmākajam. Un arī man šķiet, ka viņa tā, tas informatīvais materiāls, ko viņa pasniedza, nu, man ļoti patika un tas nebija tā vienkārši un prasti. Woodstocks un hippie mūzikas kaislībās ieklausījās Līga Gaigala un Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.